Par Gruziju. Nu, laikam jau nevienam nebija ilūziju, ka šo no Krievijas norakstīto likumu šodien varētu nepieņemt. Lai gan iepriekš taču viens mēģinājums jau bija, un toreiz valdība redzot to sabiedrības pretestību apstājās. Kā jūs teiktu, kas ir mainījies pa šo gadu, kāpēc šoreiz viņi nolēma iet līdz galam? Es domāju, valdība pati mainās, starptautiskais konteksts mainās. Un jāsaka, arvien vairāk un vairāk mums jāatzīst, ka esošā Gruzijas valdība vismaz veidos un formās, kā viņi sevi izpauž, nebūtu nav prorietumnieciski un arvien izteiktāk ir, nu, teiksim, tāda, kas liecās varbūt nedaudz slēpti, bet Krievijas virzienā. Un, manuprāt, tam nav jābūt pārsteigumam, pietiek atcerēties, kāda ir bijusi Gruzijas valdības nostāja kara jautājumā, atbalstam Ukrainas jautājumā, sankciju jautājumā un tā tālāk. Tā kā man liekas, tā ir tāda nu, loģiskas ķēdes nākamais solis, un viņi mēģina pārņemt šo te kontroli pār masu saziņas līdzekļiem pēdējiem, kas joprojām ir neatkarīgi, un arī nu, tām nevalstiskām organizācijām, lai oktobrī nu, tad jau ļoti kontrolētu turpināt palikt pie varas. Un tomēr, ja mēs paskatāmies, ka pie varas nonāca šī partija un gal galā arī valdība tika izveidota nu, vēlēšanu rezultātā un toreiz pozicionējās, kā jūs jau pats sakat, tagad viņi nav prorietumnieciski, bet viņi toreiz tā pozicionējās. Kādā mērā mēs varam teikt, ka nu, Krievija ar savu ietekmi pa šo termiņu valdības ir pārņēmusi vai pagriezusi citādi to valdības varbūt sākotnējo kursu, vai tas jau no paša sākuma? Ir bijis. Nu, daudz jau sākumā šaubījās, kaut gan es piekrīstu, ka sākotnēji, protams, viņi izskatījās un izklausījās prorietumnieciski, un tā bija pat tāda svaiga maiņa pēc Sākašvili valdības, kas arī bija nu, diezgan daudz problēmu savā ilgajā valdīšanas laikā radījusi, bet, nu, kā mēs redzam šobrīd, šis te viss politiskais konstrukts, kas ir Gruzijas sapnis, ir atkarīgs no viena oligarha, kuram ir ciešas saites ar Krieviju, un acīm redzot vienu, otru vai trešā iemesla dēļ, viņas ir iedurbinātas, un šobrīd pa sēdas durvīm nu, Krievija iegūst ietekmi Gruzijā. Sociālajā vietnē X jeb Twitterī bijusī Gruzijas Nacionālās drošības padomes padomniece raksta, ka šobrīd jau simtiem vai, kā viņa rakstīja, ne tūkstošiem cilvēku, aktīvistu, žurnālistu, NVO darbinieku, viņa ģimenes locekļi saņem no nepazīstamiem ārzemju numuriem, draudu, ziņas draudu vēstules, tālāk līdzīgi kā Maidanā arī šajos protestos parādās civilā tērtas cilvēku grupas, kas mēģina izprovocēt vardarbību, mēģinot panākt, ka protestētāji tiek arestēti. Mēs redzam viņu vēršanos pret opozīcijas deputātiem, pat nelaižot viņas parlamenta ēkā un tā, ka viņi nepagūst uz balsojumu. Nu, tas liek jautāt, vai šobrīd jau Gruzijas valdība mūsu acu priekšā kļūst par tādu kā autoritāru režīmu. Nu, kā jau es teicu, slēpti prokrieviski noteikti ar tieksmi kļūt par autoritāru, teiksim, sistēmu, bet, nu, kā mēs redzam, Gruzijas tauta, nu, netaisās vismaz man šķiet šobrīd to pieļaut. Tur ir simtiem tūkstošu protestētāju, nu, tiešām ļoti daudz, izteikti jaunieši, kas protestē, bet es piekrītu tas, ko mēs redzam, atgādina divus notikumus man. Tas ir pirmais, kur mēs pirmo reizi to redzējām Maidanā, turpat tas termins tituši, kas parādījās. Un otrs, kur to mēs pieredzējām Baltkrievijā, kad protestēja pret Lukašenko viltus ievēlēšanu. Un mēs arī redzam divus scenārijus, kādā veidā tas var attīstīties. Nu, protams, mums, kā Latvijai, kā Baltijai, kā Rietumiem, nu, ir ārkārtīgi stingri jāizmanto sava ietekme Gruzijā, lai panāktu, ka tomēr šie te demokrātiskie procesi nu, tā kā noturās. Mēs redzējām, kolēģi Ilze Nagli ziņoja, ka Eiropas parlamentā šobrīd jau ir diskusijas un domstarpības par to, vai sankcijas ir tas veids, kā šajā gadījumā to Eiropas ietekmi realizēt. Kāds ir jūsu vērtējums? Sankcijas pret Gruzijā valdošajiem, pret Es domāju, pirmkārt, būtu ļoti labi izvairīties no tām lieliem nosodījumiem un briesmīgiem nosodījumiem, kas nu, tā kā klasiski ir tie signalizētāji. Es domāju, jāskatās tiešām ekonomikas virzienā un noteikti jāstrādā ar
burkānu un pātagas principu. Ja? Nu, tur tikai pātaga cauri netiks, tur, manuprāt, vajag abas. Un, protams, Eiropas Savienībai ir diezgan liela finansējuma programmas šajā virzienā, bet nu, jā, jāstādā ar pātagu un burkānu. Respektīvi, varētu tomēr vēl kaut kā piespiest pārdomāt to savu uzņēmumu? Nu, šeit, diemžēl, es personīgi esmu ļoti skeptisks, jo, manuprāt, šis esošais politiskais spēks ir savā ziņā pārskāps Rubikonai pāri, jeb sarkanām līnijām, kā mūsdienās mēs to saucam, un es šaubos, vai viņiem ir ceļš atpakaļ. Ja jautājums ir, vai var būt politisks izcinājums oktobrī vēlēšanas, un tur droši vien arī būs tas interesantākais. Bet jāsaprot, viss šis notiek, lai viņi maksimāli kontrolētu šo te informācijas plūsmu uz vēlēšanām.